Mani sauc Edgars, esmu no Rīgas, studēju Latvijas Universitātē komunikācijas zinātni. Vēlos būt žurnālists. Un zvaigzne es neesmu, un arī varbūt nevēlos būt par zvaigzni. Bet tomēr gribas kaut ko beidzot sasniegt profesionālā ziņā, un visiem to arī novēlu. Un man ir pretjautājums, kāpēc citi grib būt zvaigznes? Labu vakar, dārgie LMK skatītāji, protams, žūrijas locekļi. Mani sauc Edgars, esam atpakaļ pēc neilgas prombūtnes, un jaunais pūķa gads ir pienācis. Savukārt, es gribu padalīties ar savu jaungada pieredzi, 1. Janvāra pieredzi. Spogulis man trilleri rāda, seja kā sabraukta, skata nekāda, mati ir saplēsti, un acis līdz zodam. Jādomā, jaunais gads sagaidīts godam. Cerams, ka arī jūs jauno gadu sagaidījāt forši, godam un jautrā cilvēku kompānijā. Labi, paldies, paldies, labi. Edgar, forši, ļoti labi, rekur tekstiņš. Labvakar, mīļie skatītāji! Šovakar mēs atrodamies LMK ētrā, kur tulīt notiks un tiks pasniegta gada balva tādās nominācijās kā Šaursliesu dzelzceļš, Mazā Alma ravā bradā, basām kājām krastamalā. Šis žagaru saišķis ir žagaru saišķis. Paldies! Paldies! Labi, gan atsēnām. Kaut kas negaidīts notika, un tad tā mazliet nobēk reizes.